Šovasar vairāk uzņēmumu Ventspilī paziņojuši par savas ražošanas paplašināšanu. Vai tas nozīmē, ka krīze pasaules tirgos beigusies? Un parasti tas tā ir, ka ienākot visi tā ļoti uzmanīgi ir, kā te būs, un pēc tam jau paši investējas, kas ir ideāls variants, uz ko mēs arī ļoti rēķinamies, un tam mēs dabūnam atpakaļ arī tās telpas, kas viņiem, teiksim, ir tagad, tas ienāk cits investors, un tā iznāk visu laiku attīstāmies. Šonadēļ uzņēmums Malmaršīt Metāli iebūvēja kapsulu jaunas ražošanas ēkas pamatos. Uzņēmums Ventspilī strādā jau 6 gadus, bet nākamgad plāno pārcelties uz jaunām un modernākām telpām. Viņi skatījās ļoti plašu investīciju telpu. Tad visas Baltijas valstis, Somijas, Polija, Krievija arī. Nu, šajā konkurences cīņā viņi izvēlējās Ventspili, jo mums bija prāmi satiksme, jo mēs pie tā ļoti daudz strādājām. Nu, un viņiem ļoti liela iespēja atstāja pilsēti, nu, kā viņi paši saka, kad nu, tīri, kārtīgi, sakārtota. Un nu, mēs, protams, kā vienmēr, jebkuru investoru nu, uzņemam ar lielu pietāti un jebkurām viņu vajadzībām cenšamies izdabāt. Malmar īpašnieks Dorsāns Debijs Sērs uzsver, ka par labu Latvijai un Ventspilī bijusi ne tikai sakopta pilsētvide, bet arī prāmis satiksmes starp Ventspili un Vāciju, kā arī uz Zviedriju. Ik nedēļu caur Ventspils ostas termināļiem tiek ievestas 100 tonu metāla, bet darbu Beļģi dod 70 ventspilniekiem. Mums ir gan ļoti profesionāli inženieri, kuriem ir specifisks darbs un vajadzīga pieredze, arī runājot par metināšanu un locīšanu. Bet ir arī vienkāršāks darbs vismaz pusē. Šobrīd uzņēmēji, apgūstot Eiropas struktūrfondu līdzekļus, rada augstas pievienotās vērtības preces. Un pēdējo gadu statistika rāda, ka lielākās algas un pensijas ir ne tikai Rīgā, bet arī Ventspilī, jo ražotāji izvēlas Kurzemes pusi. Ir diezgan daudz piemēru, kad cilvēki, kuri taisījās braukt prom no Latvijas, ir atnākuši pie mums strādāt, un ir arī diezgan daudz piemēru, ka no tie, kas ir aizbraukuši prom, ka viņi ir atgriezušies uz dzīvi Latvijā, konkrēti Ventspilī, un jau strādā. Jaunās ražošanas telpas ganība ielā būs gatavas nākamgad. Tās būvēs ostas celtnieks. Līdz šim uzņēmums ražošanas telpas tīrē no Ventspils brīvostas, bet no jau kļuvis par šauru. Smago mašīnu detaļas ir labs rūpals, radot 2 miljonu lielu apgrozījumu gadā. Lai nopietnus miljonus varētu investēt, jaunajai līnijai nācies piesaistīt Eiropas struktūra fondus. Uzņēmēji lēš, ka Eiropas dāvinājums varētu būt 2 miljoni. Stabilais uzņēmumu apgrozījums neliecina par krīzi autobūves nozarē, tāpēc apjomi palielināsies. Malmaršīt Metāli ir viens no investoriem, kas papildina Ventspils pilsētas kasu ar nodokļiem. Kopumā Latvijā šobrīd ir labāk kā pirms 2 gadiem, 2009. Gadā. Laikā, kad krīze skāra visu Eiropu, mēs ienācām Ventspilī, un šobrīd mūsu biznes ir veiksmīgs. Kompānijām akcijas ceļas un vērojam pozitīvu tendenci. Kas man patīk, ka visi, kas ir atnākuši, neviens nav aizmudzis, bet visi pēc tam guldēsim vairāk lielāku savu naudu. Nu, un tas gala rezultāts jau redzat, ir pašvaldības budžets jau, mēs jau to ļoti labi jūtam, šogad 20% ieņēma pieaugums. Mašīnu būve, kokapstrāde, elektronika, tās ir nozars, kas pieprast kvalificētu darbspēku Ventspilī. Gonda Porniecīņš Žodziņš, Kurzemes televīzija.